Sveiki! Esmu Rihards Kols. Domāju, ka nav nepieciešams garš ievads. Mēs visi ļoti labi zinām, cik izšķirošs ir šis laiks, kurā dzīvojam. Karš Ukrainā ir ne tikai smagākais uzbrukums Eiropas suverenitātei kopš Otrā pasaules kara, bet arī nopietns izaicinājums tiem principiem, kas ir mūsu starptautiskās kārtības pamatā. Revanšiskās Krievijas radītie draudi nav abstrakta ģeopolitiska diskusija. Tā ir mūsu realitāte. NATO un Krievijas spēju un varēšana atšķirības ir krasas gan militāri, gan ekonomiski. Vienkāršiem vārdiem sakot, NATO ir galvastiesu pārāk par Krieviju pilnīgi visos parametros. Tāpēc vēl jo skaidrāks kļūst fakts, ka lielākais izaicinājums, ar ko saskaramies, nav saistīts ar varēšanu vai iespējām, bet gan ar vēlmi un gatavību šīs spējas efektīvi pielietot. Vēsture ir daudzkārt parādījusi, ka bezdarbības cena ir daudz lielāka nekā izlēmīgas rīcības cena. Rietumu vilcināšanās cena ir mērām Ukraiņu dzīvībās, un tikai iedrošina Maskavu ar dažādiem taktiskiem manevriem izmantot mūsu pārmērīgo piesardzību pret mums pašiem. Un tas, diemžēl, bet strādā. Mūsu ceļam uz priekšu ir jābūt ar skaidru mērķi un apņemšanos panākt Ukrainas uzvaru. Tas ir pilnīgu un bezierunu Ukrainas uzvaru un Krievijas strateģisko sakāvu. Tas nozīmē visā vajadzīgā militārā atbalsta sniegšanu, brutālas sankcijas, kuru mērķis nav tikai sodīt, bet arī paralizēt Krievijas kara mašīnu. Mums jāīsteno agresīvu pasākumu pret izvairīšanos no sankcijām un sankciju apiešanu. Beidzot, jākonfiscē Krievijas aktīvi un jānodot tie Ukrainas rīcībā. Kremļa koruptīvās ietekmes taustekļi sniedz tālu, daudz tālāk nekā mums patiktu iedomāties. Šī ietekme, kā daudzgalvaina hidra, izpauž dažādos veidos. No Maskavas namiem, Eiropas un Rietumvalstu galvaspilsētās līdz mūsu pašu pieļautajiem sankciju robiem un tām nožēlojamām alkatības stīgām, ko redzam izpaužamies individuālos lēmumos un izvēlās turpināt sadarboties ar Krieviju. It kā nekas nebūtu noticis. Nu jau gandrīz ikdienas uzzinām par arvien jauniem atklātiem Kremļa aģentu tīkliem, par jauniem to pastrādātiem noziegumiem citās Eiropas valstīs. Nerimstošs ir dezinformācijas un informācijas operācijas fons, kā taustekļi ar savu ietekmi iesniedz līdz visnegaidītākajiem galamērķiem. Katrai šīs hidras galvai ir nepieciešams divas lietas – asas zobens un precīzs cirtiens. Tas ir mūsu mājasdarbs. Atgriežoties pie Ukrainas, mūsu uzstādījumi nevarētu būt skaidrāki. Nepieciešamā militārā palīdzība, kas atver progresīvu pretgaisa aizsardzību, tāldarbības artilēriju un tankus, ir jāsniedz bez ierunām, vilcināšanās vai arbitrāriem ierobežojumiem to izmantošanai pret leģitīmiem mērķiem. Šis atbalsts neatiec tikai uz aprīkojumu. Runa ir par mūsu apņemšanās apliecināšanu attiecībā uz Ukrainas suverenitāti un aizsardzību. Tāpat no mūsu sarunas fokusa nedrīkst pazust saruna par Ukrainas ceļu uz NATO. Nevis kā attālu vēlmi, bet gan kā strateģisku nepieciešamību stiprināt to drošības arhitektūru, kas gadu desmitiem ir nodrošinājusi mieru Eiropā. Šis nav laiks politiskai laipošanai, pārprastai diplomātijai vai pussolīšiem. Vilcinoties, mēs pavisam reālā, izmēramā veidā pagarinām karu un tās ciešanas, kas to pavada.